I sat one night, right in the middle of it as a Coca-Cola. I don't know how I now get to some biscuits and a slice of Gorgonzola. I then felt a twitch, which seemed to come from something under my ear. I wondered if I was high or if it was a mere hallucination. I turned around and found something that alters maybe my imagination. On my gloves, a mouse sat there, and this is what I found to hear.
pēc vēlmes stīgu instruments un pievilcēsies arī čellists Jānis Pauls. Nu, pabūsim arī nedaudz skumjās. Thank you.
gribas pateikt arī kaut ko nu, tādu klasiskāku un džerīgāku, tad es mēdzu klausīties tādas dziedātājas, kurām tas ir raksturīgs, kā jau tas ir loģiski, ne? Un viena no tādām dziedātājām ir Debora Brauna, fantastiska dziedātāja, no viņas arī nākamais skaņdarbs Make Up Your Mind. Nākamais skaidrs būs daļiņa no tāda latīņa stila. Lūstu solu, kā ir tā no lozo.
Nu, tad, lai cik dīvē tas arī neliktos, mēs esam nonākuši finiša taisnē jau. Un pats pēdējais skaņdarbs būs tāds ļoti man mīļš skaņdarbs, kurš ar mani dzīvoja jau kādu pusgadu, ja ne vairāk. Ilgi lolots domās, mājas varbūt pildīts vēl darbos. Principā šī būs jau pirmā reize mums. Bet mums pievienojas akordeons, par ko es ļoti priecājos, Artūrs Noviks dāmas. Pa la ta tu pa la ta tu
Paldies!